Ja tava mašina 2020. gads un uz augšu 2021, 2, 3, 4, 5 un vadības bloks ir noblokēts Bosch, neviena kontore cits jums nevar palīdzēt, piemēram, ar ADBlu sistēmas atslēgšanos, mēs to jums varam tagad palīdzēt, nodrošināt. Pie mums mašina paliks 2-3 dienas, kā šī mašina bija 3 dienas pie mums, klients atvedē, tas ir vienalga ātrāk un lētāk nekā saremontēt visa sistēma saistībā ar ADBlu sistēmu, kur visa bāka mainās, maksās ļoti daudz naudas, no 1000 līdz 2000 un uz augšu. Pie mums tas viss ir iespējams iekļauties līdz 1000 eiro ar vadības bloka nosūtīšanu, sakārtošanu, pārprogrammēšanu, sarakstīšanu, kas šeit tagad ir gatavs, varat apskatīties video, aizslēdzas, atslēdzam, kāpam iekšā BMW. Iedarbinājumu skatāmies, vai deg kādas kļūdas saistītas ar ADBlu sistēmu. Izslēdzam radio. Nē, šeit paneļi paziņojums bija pirms tam ADBlu un nekas nedeg, un šeit uz ekrāna arī vairs nekas neiedegas. Ne ADBlu, nekas tā kā 2020. gads un uz augšu ir iespējams ne tikai ADBlu pacelt jaudu DPF OGR, protams, ar to DPF OGR cits ir knipis ar tam tehniskam apskatēm, bet ADBlu droši un jaudu arī droši un jaudas stends arī droši. Tā kā BMW, pat arī citas VAG grupas mašinas un arī dažreiz Ford ar Siemens 212 blokiem arī ir iespējams. Vadības bloku nevajag atvert, mēs uzreiz viņu sapakojam, aizsūtam tāds, kāds viņš ir, un mēs tādu pašu saņemam atpakaļ. Sūtot uz Fento, laikam tur bija 1000 eiro, bet pie mums kopā ar to visu darbu pat zem 1000 var iekļauties iekšā ar visu sūtīšanu, atblokēšanu, pārprogrammēšanu, ar visu. Vienalga ir lētāk nekā remontēt vai sūtīt uz Fento. Čau! Atā!